Sveicināti! Mans vārds ir Marika Toma, esmu Svedbank hipotekārās kreditēšanas eksperte. Šodien viesojamies Jelgavā, moduļu māju maikabinu ražotnē. Noskaidrosim, kā tiek ražotas šīs moduļu mājas, cik energoefektīvas tās ir un cik ērti ir tajās dzīvot. Kāds ir moduļu māju piedāvājums un kādas ir šo mājokļu priekšrocības? Par to šodien parunāsim ar maikabinu dibinātāju Girtu Draugu. Sveiks, Girt! Sveika, Marika! Pastāstiet, kas ir maikabina un kādas mājokļus jūs piedāvājat? Jā, maikabina ir Latvijas uzņēmums, kurš pēdējos trīs jau ar pusgadus nodarbojās ar moduļu māju ražošanu un piedāvā klientiem dažādu izmēru mājas, sākot ar brīvdienu mājām un nu jau arī dzīvojamās mājas. Un tas, ar ko mēs ļoti atšķiramies, kad mēs izstrādājam produktus paši, ražojam to modulārajā tehnoloģijā šeit šajā ražotnē, lai pēc iespējas vairāk visi darbi tiktu veiktu iekštelpās un tad uz zemes gabalu tas vai nu būtu atvest pilnīgi gatavu māju, vai nu arī tie būvdarbi uz vietas būtu ļoti īsu laika periodu. Saki, kādēļ klienti izvēlās arvien biežāk tieši šādā veidā ražotas mājas? Kas ir tās viņu izvēles? Manuprāt, sabiedrība ir sāk izglītoties un saprot, ka pirmkārt koka karkases mājas ir pieņemamas, ir energoefektīvas un ilgmūžīgas. Un, ja runājam par modulāro tehnoloģiju vai moduļu mājām, tad mēs būvējam modulārā tehnoloģijā šeit ražotnē maksimāli pabeigtus moduļus un no kā arī veidojam vai nu šeit pilnīgi gatava māja, ko mēs aizvedam klientam uz zemes gabala, vai nu arī dzīvojamo māju, kas sastāv no vairākiem moduļiem, ko mēs saliekam kopā, un beigās klients iegūst dzīvojamo māju nu, tā kā pilnā apjomā, pa ko mēs arī varam parunāt nedaudz vēlāk, un mēs varam nu, parunāt par jums jauno produktu Future Home. Mm-hmm. Saki, kā, ja es vēlos šāda veida māju, ar ko man vispār būtu jāsāk? Pirmkārt, jāsaprot savas finanšu iespējas, to es domāju, ir jāsāk ikvienam, un tas arī ir tā mūsu galvenais uzdevums radīt produktu, kurš ir par konkrētu cenu, konkrētajos termiņos, lai klientam nav nekādi pārsteigumi, jo, ja godīgi, man pašam personīgi ir tiešām apnicis, kā šī nozara darbojas, kāda nekārtība viņā valda, bet tajā pašā laikā es saskatu ļoti, ļoti lielas iespējas. Un mēs tieši tajā virzienā arī ejam, ka mēs gribam radīt produktus, kurus piedāvājam klientam par konkrētu fiksētu cenu, konkrētajos termiņos, kā rezultātā ieguvēs ir tikai un vienīgi klients. Kas ietilpst šajā konkrētajā cenā, ka tas ir pilnīgi viss, cik daudz man pašam jāiegulda ir savs darbs? Jā, ja mēs runājam par dzīvojamo māju, tad mēs piedāvājam pilnīgi fiksētu cenu, pilnīgi gatavai mājai, kurš sākās ar mūsu arhitektiem, kuri no paša sākuma līdz pašām beigām piedalīsies procesā, lai māja nodot eksploatācijā. Attiecīgi māja būs pilnīgi pabeigta ar visām iekšējo apdari, ar ventilāciju, rekuperāciju, terasi, nojumi, ar virtuvi, ar tehniku, ar skapi, ar lampām, sveidžiem, parketu, pilnīgi visu pabeigtu, gatavu. Tas, kas klientam ir nepieciešams, ir zemes gabals un komunikācijas. Un attiecīgi nu, kaut kādi valsts zemes grāmatas nodevas par mājas, nu, tā kā ierakstīšana zemes grāmatā, un attiecīgi pirms būvniecības uzsākšanas veikt ģeoloģisko izpēti, topogrāfiju. Nu, tas ir tādas lietas, kas varbūt jau ir kopā ar zemes gabalu, kas ir iegādāts, vai arī tie mājas darbi, kas ir jāizdara. Šis viss process, kas būtu pašam zemes īpašniekam jādara, cik ilgu laiku tas parasti aizņem, varbūt ir pieredze? Nu, tas ir skatoties, ja pieņemsim zemes gabals ir gatavs un tā ir mazā brīvdienu māja, tad to mēs varam pat izdarīt vienu mēnešu laikā, jo saskaņošanu var veikt pa 10 darba dienās un ir bijuši gadījumi, ka mēs 3 nedēļu laikā klientam no līguma parakstīšanas piegādājam māju. Ja runājam par dzīvojamo māju, mēs varam skaļi teikt, ka jebkurš, kurš pasūtīs māju tagad, pat saņems viņu šogad arī dzīvojamo māju, bet tur ir atkarīgs kādā stāvoklī ir zemes gabals, cik ilgi aizņems skaņošanas process, bet nu, mēs piedāvājam no 4 līdz 8 mēnešu laikā piegādāt dzīvojamo māju un attiecīgi nu, uz to arī mēs ejam un mēs tos tēmas gribam arī nu, pātrināt, jo lielākā vērtība klientam ir, ka viņš iegūst to māju tik atvien, tas ir privāta persona vai tas ir attīstītājs, jo ātrāk mēs piegādājam māju, jo mazākas izmaksas ir beigās, jo ja mēs skatāmies uz privātu personu, kurš kamēr viņš gaida savas mājas būvniecību, viņš kaut kur īrē, viņam ir kaut kāda papildus izdevuma un attiecīgi, ja mēs varam spēt 6 mēnešu ātrāk piegādāt to māju, tas ir milzīgi izmaksas, ko klients beigās nu, tā kā iegūst. Sakiet, cik daudz modeļus jūs piedāvājat? No mazākas līdz lielākai, kā
kā, teiksim, kā man izvēlēties piemērotāko? Jā, šobrīd mūsu piedāvājuma portfelī ir jau diezgan daudz produktu, bet pirmkārt jāsāk, jāsaprot, kam ir nepieciešama māja, vai tas ir brīvdienām izīrēšanai, vai tas ir patstāvīgai dzīvošanai, vai tas ir vajadzīgs diviem cilvēkiem, ģimenei ar bērniem, bet mūsu produktu klāsts dotajā brīdī nodrošina pilnīgi visu spektru. Un tad attiecīgi mazākā mājiņa mums ir sākot no 27 tūkstošiem eiro, pilnīgi gatava māja, tā kā uz klienta zemes gabala. Un dotajā brīdī jaunais produkts Future Home attiecīgi ir jau 124 kvadrātmetru dzīvojamo platību plus palīgu telpām, terasēm, nojumēm, kas attiecīgi ir mūsu lielākais produkts. Mm-hmm. Arī tajās brīdienā mājās, es saprotu, var dzīvot arī visu cauri ziemu, jūs nodrošinat visu to siltumu. Jā, es ļoti gribu pateikt to, ka visās mājās, ko mēs šeit radam, es pats arī dzīvoju. Un sākot ar pirmajām mūsu brīvdienu mājām, jau vairāk kā 3 gadus es dzīvoju, un man visvairāk patīk braukt tad, kad ir augsts, slikts laiks, kad arī ir, nezinu, dubļi, migla augstums, un jā, tajās mājās var dzīvot, ir ļoti silti patīkami. Un, ja mēs runājam par energoefektivitāti tajās mazajās mājiņās, tas elektrības rēķins, pieņemsim, ir mīnus 15 grādi, rēķins ir 2,5 eiro diennaktī, kas ir īstenībā ļoti, ļoti maz. Ja mēs dzīvotu cauru, nu, pieņemsim, gadu tajā mājā, tad, nu, attiecīgi, varbūt viņi nebūtu tik energoefektīvi, bet uz to izmēru, nu, tās izmaksas, nu, nav lielas, teiksim tā. Un, attiecīgi, pats dzīvoju arī mīlu 110 mājā jau gan rīz vai 3 gadus. Tā gan ir ļoti efektīva. Tagad, piemēram, tajos augstumos, kad bija mīnus 20 grādi, man rēķins bija 70-90 eiro, kas ir kopā gan apkura, gan ūdens vanna, gaisma, apgaismojums. Un man ir divi bērni, kur katru dienu iet vannā, pats es eju dušā divas reizes dienā, jo es sportoju. Un es varu roku liekot uz sirds teikt, ka viņas ir energoefektīvas. Un, ja mēs runājam par mūsu jauno produktu Future Home, tad tur visi dati ir aprēķināti. Future Home 5 ir 47 kW uz kvadrātmetru gadā, kas ir A+ māja, un tur jau viss ir pateikts. Tas izklausās lieliski. Ja es vēlos dzīvojamā māju Future Home, tu minēji, viss ir gatavs iekšā, visa tehnika, visas mēbeles. Jums ir kāds standarta piedāvājumi? Man atliek tikai izvēlēties, nu, kuras krāsas es vēlos? Vai? Jā, mums ir divi izmēru mājas, 4-stabu un 5-stabu. Mums ir 3 interjera, tā teiksim, tā pakas, no kurām klients var izvēlēties, saskaņot. Un, protams, ja runājam par ārējo krāsojumu, dotajā brīdī mums ir divi krāsojumi, ko mēs piedāvājam mājaslapā, bet tās arī ir nianses, ko mēs varam saskaņot. Un, ja cilvēkam, pieņemsim, ir priežu mešu blokus brūna māja, mēs arī viņam piedāvāsim brūnā krāsā. Tā nav problēma. Un, protams, ja klients grib bišķi savādāku fuīzi, nu, tas ir līguma slēgšanas procesā saskaņojums lietas. Tas, ko mēs nemainīsim garumu, augstumu, platumu, konfigurāciju, nu, tā kā iekštelpās, jo tas mēs tā kā izstrādājam standartizētus produktus, kuriem mēs ticam un kuri pielāgojam jebkuram zemes gabalam, mainot iebrauktu uz pusi vai arī labo kreiso pusi mājai. Un tieši tāpēc tā lielākā vērtība ir, kad mēs strādājam gan kopā ar arhitektiem, mēs paši ražojam, mēs strādājam kopā ar mākuriem, ar jums Svedbank, un attiecīgi tas ir tas četstūris, kas ir vajadzīgs klientam, lai viņš var pilnīgi būt drošs, kad attiecīgi viņš saņems māju laikā un attiecīgi ar kvalitātē. Un es saprotu, arī izmaksas fiksējam līguma slēgšanas brīdī un nekādu pārsteigumu nevarētu rasties. Jā, mēs slēdzot līgumu, mēs fiksējam cenu, nebūs nekāda e-pasta, piedodiet, ir cenu sadārdzinājumi vai nav izej materiāla piegādes ķēdes, tās ir mūsu problēmas, mēs par to atbildam un mēs par to samaksāsim, ja būs kaut kādas tādas izmaiņas. Tirgu šobrīd ir ļoti plašs un dažāds piedāvājums. Kā klientam neapjukt šajā visā? Kas ir tie, nu, galvenie padomi, kā klientam izdarīt to izvēli? Jo tiešām piedāvājums ir plašs. Jā, es domāju, ka moduļu māju, koka, karkas māju ražotāju Latvijā netrūkst. Viņi vēl jau vairāk dotajā brīdī ar visu situāciju tirgu un ar eksporta samazinājumu vēl jau vairāk dotajā brīdī vairāk uzņēmumu, kas piedāvā šādu būvniecību. Un šeit ir man ļoti silts ieteikums, jebkuram klientam paskatīties uz to ražotāju, ko viņš izvēlās, vai šis uzņēmums būs pēc gada, pēc 2, pēc 5, pēc 20, pēc 50. Tas ir pirmais, ko es aicinātu, nu, tā kā izvērtēt. Un tad es ļoti, ļoti aicinātu sabiedrību izvēlēties ražotāju, kurš ir godīgs nodokļu maksātājs, un to var pārbaudīt, to var paskatīties. Un es ļoti aicināšu arī sabiedrību maksāt oficiāli, jo šī nozara ir ļoti liela, ļoti svarīga Latvijai. Un tāpēc es gribu par to cīnīties, par to skaļi runāt, reportēt, cik mēs samaksājam nodokļus, gan PVN, gan sociālo.
Un tad arī nu, izdzīvos tie, kuri darīs godīgas lietas. Kā arī es gribu pieminēt, ka mūsu uzņēmumā ir ļoti strikta finanšu kontrole. Mūsu uzņēmumam ir padome, mums katru mēnesi ir padomes sēde. Mēs tomēr esam globāli zīmos, jo dotajā brīdī Maikabina ražotne ir Amerikā, Čikāgā. Un tas, ko es gribu pateikt, kad mēs strādājam tā, ka arī, ja pieņemsim, mums nebūs pārdošana pusgadu, ja arī būs cenu pieaugums izējmateriāliem, mēs būsim, mums pietiks naudu, lai pastāvētu. Un tas ir ļoti svarīgs nu, tā kā nosacījums uzņēmumam, ja viņš grib būt šeit Latvijā pēc 50 gadiem, kā strādāt un kā plānot savu finanšu plūsmu, jo visu laiku notiek kaut kādas izmaiņas, gan nezinu, skaņošanas procesos, klientu iespējās samaksāt laikā, tāpēc mēs to ļoti strikti izvērtējam, lai mūsu klienti būtu drošībā. Kā radās vispār ideja par pašu Future Home? Jā, par Future Home ideja galvenokārt radās vai sabiedrībai nodrošināt produktu, ko iegādāties, kas viņiem būs attiecīgi pareizajās platībās, pareizajās izmaksās, pareizajās komplektācijās. Un pats galvenais, ko mēs varam uzražot ātri, jo, kā jau es minēju, mēs ražojam mājas modulārajā tehnoloģijā, un lai viņas ražot efektīvi ātri un, teiksim, tā skejotu, mums nācās izstrādāt produktu kopā ar mūsu arhitektiem, trīs arhitektūra, ko mēs strādājam roku rokā. Un principā nu, mājas plānojums ir padomās pat tiešām pa katru mazāko niansi, lai cilvēkam tiešām būtu ērti dzīvot, lai viņam būtu viss ienākot, kur nolikt drēbes atslēgas, nolikt apavus, lai būtu plaša saimniecības telpa, būtu divas vannistabas. Katra guļamistaba ir plānota tā, ka tā var būt gan guļamistaba, gan bērnistaba, gan darbistaba. Es runāju par rozetēm, par slēdžiem. Virtuve ir plaša, pārkara ir 1,80 m, lai vasarā viņa nepārkarsta, ziemā ienāktu saulīte. Es negribu stāstīt, kāda mums ir logi, kāds mums ir siltinājums. Es vienkārši gribu parādīt Aranet Latvijas SAF tehnika ražojumu, kāds ir CO2 līmenis, kāda ir gaisa kvalitāte un beigās kāds ir elektrības rēķins. Tas ir viss, kas klientam ir vajadzīgs. Un tas mans teiciens ir, ka mēs radām produktus tādus, kādu sabiedrībai vajag, nevis tas, ko viņi vēlas. Jo beigās to nevar atļauties, tas nav efektīvs un prieš kam tas ir vajadzīgs. Es arī gribu salīdzināt, bija tādas līvānenes mājas, ko visi ļoti labi zina. Un mūsu tāda vīzija ir vienkārši ražot tik daudz mājas tādā kvalitātē, kā kādreiz ražoja līvānene. Tās bija lielākais skaits, bija vairāk par 800 mājām gadām, kopā bija gan vizē 12 tūkstoši. Un es zinu, ka mēs to varam sasniegt, mēs to gribam sasniegt, un mēs gribam strādāt tīri, atklāti. Un tikai skēlojot mūsu produktu, mēs arī varēsim samazināt cenu sabiedrībai. Tā kā varētu nelūgt. Paldies, tev, Ģirka. Mums ir lieliski iespēja aprunāties arī ar vienu no Maikabina mājas īpašniekiem Ingus, kurš pastāstīs mums, kā tad viņš nonāca līdz lēmumam par to, kāpēc tieši Maikabina. Sveiks, Ingus! Sveiki! Jautājums jau bija jau pašā sākumā. Kas tad bija tā izvēle, kāpēc tieši Maikabina un kāds mērķis tam visam bija? Nu, sākums jau bija tāds, kad es jau zināju tos ražotājus, ne tikai Maikabina, arī konkurents viņu, bet Maikabina ir tas, ka viņiem kvalitāte ir ļoti laba, viņiem ir ātrums. Kas mums bija svarīgi, nu, tas, kad no kvalitatīviem materiāliem viss tiek taisīts. Tāpēc arī mēs ar sievu izlēmējam par labu Maikabinu. Cik lielu mājokli jūs izvēlējāties? Mēs izlēmējam vienu no mazākajiem, kas ir 25 kvadrātmetri. Bet tur bija kopā mēs jau ar visām labierīcībām, ar visām virtuvēm un tā. Katrā gadījumā viss bija jau sakomplektēts, nebija jādomā par to. Tad satikāties ar Ģirtu, izlēmāt, vienojāties. Jā. Līguma slēgšana un viss tas process, cik ātri tas viss notika? Mūsu gadījumā tas bija ļoti ātri, nebija pat jāgaida 3 mēneši. Mēs pirms jāņēma pagājuši gadu vienojāmies un jau atceros pēc dziesmu svētkiem, tas bija jūlija sākums, jau bija mājiņa pie mums. Tas nozīmē, ka viņam jau bija kaut kas ražotnē. Jā, viņam jau bija ražotnē jau sagatavot un es jau zināju, ko es ņemu, ar kādu komplektāciju un viss ļoti ātri notika. Kas bija tajā komplektācijā, tā lai var ziemā arī viņā dzīvot? Jā, viņā bija, kas mums bija svarīgi, bija siltās grīdas. Jā, nav jādomā par apkuri. Nu, ja tu nebri, mēs, protams, ielikam arī kamīnu iekšā, bet nu, kamīnu kurina tā, ne katru dienu, bet siltās grīdas, ja ir mīnus, mēs uzturam katru dienu, lai būtu siltums. Kaut kādas papildus komunikācijas pašiem bija arī jāpievēl? Jā, protams, bija jāpievēl gan elektrība, ja mēs to visu pār taisījām pļavā. Bija jāpievēl gan elektrība, gan ūdens, gan biokanalizācija. Nu, tas viss arī nāca klātā. Tas nozīmē, ka tas jau bija tāda priekšdarba pirms tā jā, mājiņa. Jā, priekšdarba jau bija izdarīta un tad mājiņa nāca pēdējā. Kā dzīvojās tajā mājiņā?
ļoti labi. jo mēs, nu, mēs paši tur tā ikdienā nedzīvojam, mums nāk viesi, mēs viņu izīrējam. Tas ir bookingā, var pareklamēt, ir baltrozes tādas. Un nu, cilvēkiem ļoti labas atsauksmes, jā. Ja es tagad skatos, tur pēc tā reitinga ir 9,8, kas ir ļoti labi. Tad faktiski tas ir arī tāds ieguldījums kaut kādā tādā savā saimnieciskā darbā. Nu jā, mēs ar sievu to saucam vairāk kā pensijas investīcijas pensijā, jā, jo nu, mājiņa paliks, viņa nekur nepaliks. Nauda kontā nav vērts turēt mūsdienās. Jautājums, protams, par izmaksām. Nu, piedāvājums tirguja plašs, dažādi piedāvājumi, nezinu īsti, kas ir komplektā. Nu, kad satikāt ģirtu tās izmaksas vienas un beigās bija citas vai tomēr? Nē, mēs ar ģirtu jau konkrēti runājām un tās izmaksas palika tādas, kādas mēs bijām vienojušies. Nekas papildus nenāca, ar to problēmu nebija vispār. Papildus izmaksas bija, kā es jau minēju, tā biokanalizācija, ūdeni ievilkt, kas vēl bija. Aizmirsa. Elektrību pievilkt, jā. Tās bija tās papildus. Nu, protams, pēc tam apkārt vēl terasi, jā. Ja grib lielu terasi, tas arī nāk vēl klāt tā naudiņa. Nu jā, pļaus vidū pievilkt komunikācijas droši vien ir dārgāk varbūt nekā kādā citā zemes gabalā. Tieši tā, mums ir arī namiņā uzliktas bildes priekš klientiem, kas nāk, lai redz, kas bija iepriekš un kas tur tagad ir, jā. Darbs tika ieguldīts pamatīgs. Ko te teikt par šādas mājas lielākajām priekšrocībām? Priekšrocība ir tāda, ka viņa ir kompakta. Jā, nav jādomā par tīrīšanu tik nu, lielai mājai, piemēram, par apkuri. Jā, nu, nav tik lielas izmaksas apkurei. Nu, un tas, kad viņa ir mobili, jā, sliktākā gadījumā, man atnāk manipulators, viņu varu aizvest uz citu vietu. Jā. Viņai nav pamata, jo viņa stāv pārsvarā uz skrūpaļiem. Un tas ir tie lielākie plusi viņai. Ņemot vērā pieredzi, kāds būtu tas padoms citiem, kas vēlētos arī šādu tipu mājokļu iegādes? Nu, es ieteiktu izvērtēt, aizbraukt kā, nu, pie konkurentiem, aizbraukt uz klientu dienā, parunāt ar pašu ražotāju, apskatīties, kādas mājas viņiem ir ražotnē. Nu, un tad, protams, es ieteiktu atbraukt pie mums uz Baltrozēm un palikt kādu naksniņu un redzēt, kā ir dzīvot tādā namiņā. Tad tā galvenā ideja, kad nu, padzīvot, paskatīties, sajust, jā. Vai tas ir tas, kas būtu. Vai, varbūt, jā, vai tās sienas nav pa tu vai pa tālu, un vai viss apmierina. Paldies, ka dalījies ar savu pieredzi un aicināsim arī citus paviesoties Jelgavā, Maikabed ražotnē, lai redzētu, kā top šīs te mājas. Paldies jums. Ar mani kopā ir Mārtiņš un Valdis no 3 arhitektūra un pavaicāšu viņiem, kāda šobrīd ir šīs mūsdienu tendences mājokļu būvniecībā un to projektēšanā. Tas, ko mēs savā praksē noteikti redzam, ir tas, ka cilvēki daudz vairāk domā par to, kādas platības viņi vēlās būvēt, cik daudz īstenībā viņiem vajadzētu guļam istabām, cik daudz dzīvojamām istabām, jo katrs kvadrātmetrs šobrīd maksā vairāk. Un, gan uzbūvēšanā, gan arī mājas uzturēšanā, pēc tam apkurināšanā, sakopšanā. Tas viss prasa cilvēku rūpes un tiešām cilvēki noteikti daudz vairāk apsver, kas tieši ir tas viņiem nepieciešamais. Tas nozīmē, ka šobrīd jau nebūvē mājas, kas ir 200 un vairāk kvadrātmetru, bet arvien mazākas. Mēs redzam, ka tie māju izmēri pēdējos gados strauji samazinās. Tas saistīts noteikti gan ar energoresursu cenām, bet es domāju, ka arī cilvēki vienkārši paliek prātīgāk. Māja vairs, māja vieta, kur cilvēki dzīvo, nevis vienkārši uzbūvē un tad ar to lepojas. Es teiktu tā. Cik liela nozīme ir šiem energoefektīviem risinājumiem? Kas ir tās populārākās izvēles? Nu, kā tad būvē šeit mājas? Šobrīd tas, ko mēs redzam, ka jā, agrāk tas bija tā, ka likums kaut ko prasīja un tāpēc cilvēki darīja. Šobrīd tā sapratne par to, kāpēc jābūvē energoefektīvi, nāk no pašiem pasūtītājiem, klientiem. Tas šķiet ļoti likumsakarīgi šī brīža mainīgajos apstākļos par materiāliem. Tas, ko mēs arvien biežāk praktizējam, ir tieši koka konstrukcija mājas. Cilvēkiem tieši tāpat šķiet arvien būtiskāk gan materiāla izcelsme, gan tā dzīves kvalitāte tajā mājā, gan, protams, arī nekas nav mūžīgs, gan kā šos materiālus utilizēt. Kādi būtu tie galvenie ieteikumi, kad es esmu izvēlējusies būvēt savu māju? Nu, ar ko sākt, ko ņemt vērā tieši mājas projektēšanas laikā? Patiesībā būtu ļoti, ļoti vērtīgi, ja pēc iespējas agrāk
piesaistītu arhitektu, vēlams arī mājas būvnieku, lai reāli saprastu pēc iespējas agrāk tās gala izmaksas šai mājai un saprastu katra lēmuma izmaksas. Es domāju, ka cilvēkiem noteikti vajadzētu sākt ar to, ka labi saprast savu ikdienas ritmu, kas ir tās telpas, ko viņi izmanto visvairāk, kas ir tās telpas, kas tajās telpās tieši notiks, cik daudz mantas. Un tas viss ir kaut kas, ko vajadzētu sākt mēģināt strukturēt, likt uz papīru, ko mēs saucam jau kā tādu sākumu projektēšanas uzdevumam. Vēl svarīgi nians, cilvēki dažreiz domā par to konkrēto dzīves etapu, kurā viņi ir šobrīd, bet mājā viņi dzīvos ilgāku periodu. Līdz ar to es noteikti mēģinātu padomāt, paplānot uz priekšu, kas būtu tās nākotnes vajadzības, ko ņemt vērā, varbūt kas būtu tās nezināmās rezervas, ko vajadzētu tajā mājā paredzēt. Un bērni izaug, bērnam, mazam bērnam ir viens vajadzības, kas noteikti atvienojas mājās, un augot bērniem ir citas, tad bērni dodas projām. Kas tajā mājā dzīvos, kas viņu uzturēs, tas ir tie visi tādi praktiski jautājumi, uz kuriem noteikti vajadzētu atrast atbildes, pirms māja tiek uzzīmēta. Strādājot ar daudz dzīvojamo māju projektiem, tas, ko mēs redzam, ka bieži vien tās vajadzības arī atkārtojās. Laika gaitā mēs esam ievērojuši, kas ir tās lietas no savas puses, ko mēs redzam, ka kādu cilvēkiem varbūt vajag, varbūt viņi pat vēl nemaz nezin, ko viņiem vajadzētu. Un mēs arī redzam, kur tās tendences virzās. Līdz ar to mums jau ilgstoši ir bijušas šīs pārdomas par to, kā varbūt viss tas dizaina process, viss sarežošana māja, tas viss būtu kaut kā apvienojams un uztaisāms vienkārši labs, izcils produkts vairamam cilvēku, kas ir arī pieejams savā cenā. Tad cenāk, ņemot vērā visu šo, tad jūs esat nonākuši pie savu jaunu projektu, ko sauc par Future Home. Jā, ilgstoši strādājot, mēs esam sapratuši to, ka lai tas foršā māja nebūtu tikai vienai ģimenei, mēs gribam atstāt pēc iespējas lielāku iespēju, lai cilvēkiem ir pēc iespējas vairāk cilvēkiem ir lielisks mājas. Līdz ar to mēs šo visu redzam kā tādu virzienu, kurā arī pati nozara attīstīsies. Un mēs ļoti entuziastiski esam strādājuši pie tā, lai radītu tieši šo konkrēto Future Home projektu. Kas bija šie galvenie principi un vērtības, kādēļ jūs izvēlējāties izveidot šādu Future Home modeli? Tas, ko mēs redzam, ka būvniecības process patiesībā priekš klienta ir ārkārtīgi garš, sarežģīts, neprognozējams. Mēs vēlējāmies rast atbildi uz visiem šīm problēmām. Ciešā sadarbībā ar būvnieku, MyCabin, ar visiem inženieriem mēs vēlējāmies radīt produktu, kas būtu ne tikai pieejams, bet arī vienkāršs un saprotams. Konkrētajā mājā ir optimāls dzīvojamo telpu platības, tā ir ļoti funkcionāla un gribētos teikt, ka iespējami universāla. Kas būtu tā tipiskākā ģimene, kas izvēlētos tieši šādu modeli? Tieši šis modelis mums aiz muguras ir Future Home 5 ar 5 istabām. Jebkura no istabām var būt bērnistaba, var būt galvenā guļamistaba, var būt kabinets. Tātad noklās pēc iespējas plāšu nākotnes vajadzību klāstu. Māja ir izstrādāta tā, lai tajā būtu gan energoefektivitāte izcila, gan dabīgi ekoloģiski materiāli, gan arī domājot par to, kā tā māja vispār ilgspējīgi spēs patstāvēt un kā mēs visi kopā spēsim pastāvēt šeit. Bet, kas svarīgi pateikt, ka tā māja arī ir tāda, kurā ir tiešām forši dzīvot. Cilvēki tur var reāli izbaudīt savu ikdienu, izbaudīt plašos stiklojumus, skatu uz dabu. Bet faktiski ņemot vērā to, ka tam, kas vēlas būvēt māju, ir jāpiesaist gan arhitekti, gan būvnieki, gan vēl daudz dažādu speciālisti, tad es saprotu, ka šis ir tas labākais veids, kur atnākt un saņemt visu pakalpojumu vienvietu. Jā, tas ir tas, ko mēs mēģinājām paskatīties, kā tas ir no klienta puses. Viņam nav jāuztraucās ne par arhitekta skaņojumiem, atsevišķu inženieru piesaisti, būvniekiem, būvnieku nomaiņu, visām tām grūtībām, kas nāk līdzi, lai nonāk līdz savai mājai. Šeit mājas iegāde var būt īstenībā tiešām patīkams process un vienkārši.
Savas dzīves vietas izvēle ir nozīmīgs lēmums ikviena dzīvē. Kā noskaidrojām šodien, moduļu mājas ir ļoti labs risinājums energoefektīvai un mūsdienīgai dzīvošanai. Arī mēs Svedbanka esam gatavi palīdzēt tev realizēt sapni par mājokli, sniedzot finansēšanas konsultācijas, kā arī konsultācijas no mūsu būvekspertiem. Tāpat vairāk parunāt par mājokli varat uzzināt Svedbanka blogā, kā arī podkāstā Mājokļu sarunas. Uz tikšanos!